Un Ventspils formā bija jautājums, kāpēc Lambergs nestartēja nojošanas festivālā un kāpēc neuzvarēja? Jā, es nekad neesmu uzvarējis nojošanas festivālā, bet vienu gadu man piešķīra balvu par tehnisku nojošanu. Šogad es pastiepu, spēlēju futbolu, ja kas. Jā, nu gan nelielā laukumā, nelielā komandā, un pat neīsta komandā, bet vienalga spēlēju un sastiepu te gūžu. Un tamam, ja es ietu, tad man būtu netehniskas gājienas, un es to negribēju darīt. Tā kā nebija īsti vesels, bet tas nenozīmē, ka es nevaru paiet, tā tik traki nav. Bet kvalitīvi veikt no nojošanu tehniski izpildot, es īsti nevaru. Arī vēl šobrīd.